pēc mazāk kā 10 stundām jau spēle ar Kanādu. Vai izdevās jau vakardienas maču izanalizēt? Jā, izanalizējām vakardienas maču, parādījām spēlētājiem video, ko mēs vēlamies redzēt un ko mēs nevēlamies redzēt. Jā. Un virzamies tālāk, gatavojamies vakar spēlē. Kas mums jāizdara, lai aizķertos spēlē pret Kanādu? Kā mēs zinām, spēle bez rips, un kas galīgi vakar neizdevās, noraidījums dabūjām tāds, jābūt spēlē disciplinētāji. Nevaram mēs tā vienkārši pavirši noraidīties, jo, kā redzējām šajā līmenī, jā, spēlētāji tik augsts labas kvalitātes, tā kā viņi mūs sodīja par to, mums jābūt disciplinētiem. Nevaram uz provokācijām atbildēt. Iepriekšējos gados Kanādai bija superzvaigznes, Maktavišs, Bedārds un vēl iepriekš vēl citi. Kas viņiem ir šogad? Mēs uzreiz uzmetot acis, tu redzi, ka ir trīs spēlētāji, kas jau spēlējuši NHL šajā sezonā. Jā, Poitras, viņa kapteins Mintens un Savojs, jā, kas ir spēlējuši arī jaunais spēlētājs Celebrini, kas tiks draftēts diezgan augstu, jā, šā gada draftā. Tie uzreiz uz acis ir spēlētāji, kas ir no augsta līmeņa spēlētāji. Un, kad viņi uz lauka, mums ir jāpievērš ekstra uzmanību. Vai arī šajā spēlē ļoti svarīgi uz spēli nevienādos sastāvos? Jā, tas ir hokejs, jā. Es saku, pats labākais mazākums ir nenoraidīties, jā. Tā kā, bet, jābūt disciplinētiem, nevaram, jābūt labām nūjām, kājas ir jākustina, lai tiekam klāt viņiem un nevaram ķeksēt. Un, kā es teicu, nevaram atbildēt uz kaut kādām provokācijām. Paldies un lai izdodas. Paldies.